Re, viss ēters ir te! Krievijas īstenotais karš Ukrainā licis daudz aktīvāk par savu sabiedroto drošību domāt NATO alianses dalību valstīm un šajās dienās Rīgā notikušas vairākas nozīmīgas tikšanās, apzinot Baltijas reģiona vajadzības un iespējas Krievijas agresijas apturēšanai. Vienlaikus plašās ekonomiskās sankcijas, kuras jau noteiktas, kā arī gaidāmies soļi atkarības mazināšanai no Krievijas gāzes, liek domāt par Eiropas gatavību pamatīgi mainīt savu enerģētikas sektoru. Un atbalstīt iedzīvotājs. Mums saruna ir pievienojies ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Labrīt. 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 Jā, nu tiešām, par drošības tematu arī sāksim. Daudz tikšanās Rīgā notikušas aizvadītajās dienās. Stoltenbergs, Sančes, Trudeau, Kanādas premjerministrs. Kādi ir tie nozīmīgākie sarunu rezultāti? Nu, varbūt arī kādi lēmumi varētu tikt pieņemt turpmāk? Kas ir jāsaprot, ka šīs tikšanās viņas ir ne tikai simboliskas, viņas ir arī saturiskas. Runāju, un mēs esam runājuši par to, ka austrumu flanks ir jāstiprina. To mēs kā Baltijas valsts esam teikuši, bet ne tikai. Tas darbs jau notiek. Jau mums Latvijā ir papildus NATO karavīri, tā skaitā no Amerikas Savienotajām valstīm, kas nav bijuši daļa no šī 10-11 tagad valstu NATO kontingenta. Mums stiprina ne tikai karavīru skaitu, kas pakuplina mūsu bruņoto spēkus, bet arī ar militāro tehniku un ar kaujas spējām. Tātad viss notiek. NATO šis te piektais pants, nu, kad uzbrukums pret vienu ir uzbrukums pret visiem, tas tik tiešām tiek aizvien stingrāk apliecināts, izteikts publiski un arī ar praktiskiem soļiem šeit. Tātad militāri runājot, ar katru dienu mēs faktiski kļūstam aizvien drošākā situācijā. Vai šajās dienās ar līderiem, kurus satikāt, pārnājot arī iespēju, ka Latvijā pastāvīgi varētu tikt izvietot NATO spēki? Protams, mēs runājam par to, kā varētu to definīciju un to uzdevumu mainīt. Vakar ļoti nozīmīgi, ka Kanādas premjeris paziņoja, ka viņi jau ir tagad gadu, varētu teikt, priekšteicīgi pieņemuši lēmumu turpināt, palikt Latvijā, vadīt šo NATO spēku vienību, ko viņi jau 5 gadus ļoti veiksmīgi darījuši. Vakar mēs tieši sagadījāmies, ka notiek tāds ļoti plašas apmācības, un tas abrīnojamais, kas šeit ir iemācīts, ja padomāju, cik tur dažādi karaspēki, karavīri, vienības no dažādām valstīm ir iemācīts šo 5 gadu laikā, kā kopā sadarboties, kas faktiski ir viens no NATO stūrakmeņiem. Un Latvijā faktiski šis kontingents ir viens no celmlaužiem šajā ziņā ļoti veiksmīgi. Šie arī visi loģistikas jautājumi ir pārvarēti. Latvijā nesen pavisam valdība vienojās 2,5% aizsardzības budžetam no IKP. Kas ir tas pašs mājasdarbs, kas šobrīd darāms drošības stiprināšanā iekšlietu sektora budžeta palielinājums? Nu, mums šobrīd šīs 4 ministrijas strādā. Es gaidu laikam tagad vēl 2 vai 3 nedēļu laikā ministra kabinetā tam piedāvājumam jābūt. Tātad mēs vienlaikus palielināsim mūsu aizsardzības budžetu un mēs palielināsim mūsu iekšlietu ministrijas, tātad policijas robežsardzes budžetu. Jo tas viss varētu teikt kopā drošības budžets, tas mums tiks palielināts. Mēs jau izdodam proporcionāli vairāk nekā daudz NATO partneri. Mēs turpināsim vēl vairāk, jo, protams, mūsu valsts drošības pamats sākās ar mums pašiem. Jā, bet nu izskatās, ka tēriņi tikai augs un augs, jo, protams, pret Krieviju noteiktās ļoti plašās sankcijas, kā jau tas daudz arī teikts, ir sāpīgas appusēji. Amerika vakar paziņoja par to, ka atteiksies no Krievijas energoresursiem Eiropā. Nu, atsevišķas valsts saka, mēs vienkārši to nevaram. Tas nav iespējams. Līdz ar to arī ļoti straujas svārstības ar cenām biržās. Ko mums gaidīt tuvākajā laikā? Ir jāatceras, kad Ukrainā notiek karš. Un karš maksā Ukrainā, tas maksā traģiski cilvēku dzīvībām ar plašu infrastruktūras iznīcināšanu, ko Krievijas armija tur veic. Pārējai pasaulē mums tas izmaksā naudā, un viņš maksās. Enerģētikas cenas ies uz augšu, būs vēl visādas, es pieņemu spekulācijas un iebiedēšanas. Mums ir jānotur miers. Mēs Latvijā esam šobrīd diezgan atkarīgi no Krievijas energoimporta. Mēs darām un darīsim visu, lai šo samazinātu un pēc iespējas ātrāk samazinātu.
Valdība jau ir pieņēmusi lēmumu, Latvenergo ir nodrošinājis papildus sašķirtās gāzes kravas, tātad, ko papildinās ne no Krievijas, tur ir cita valsts avoti šim te šobrīd divām kravām. Mēs skatīsimies, ko uz priekšu darīt. Eiropas Savienībā man rīt parīt Parīzē, mēs esam no Eiropas līderi tikšanās, kur mēs arī runāsim tieši par šo enerģētikas jautājumu. Es teiktu, ka visu var, ja grib. Tas tikai maksā naudu. Un es saku, naudu, to mēs varēsim nākotnē atpelnīt. Tas būtu tas mazākais. Ir kāds aplēs, cik daudz tas šobrīd maksās naudu? Pilns aplēs ir tei vai neiespējami. Arī esmu stirties ar Latvijas Bankas prezidentu. Šobrīd notiek tik daudz dažādas svārstības, bet var teikt vienu. Mūsu valsts ekonomika, šobrīd mūsu eksports turpina attīstīties, mūsu galvenie eksporta tirgi, kas ir Eiropas Savienība, tur, kā saka, tirgus ir atvērts un tur viss notiek. Mums ir jāturpina šī te pārēja, kas mums faktiski sākās 98. 99. Gadā pirmo Krievijas ekonomikas krīzi. Tā pārēja pilnībā prom no Krievijas, nu viņš vienkārši tagad ir līdz galam jāpabeidz, jo ir skaidrs, ka tuvākojos gados ar šādu režīmu, kāds Putinam ir, tur nav nekādas nākotnes, nekādas cerības uz ekonomisko sadarbību. Aizmirstam to šobrīd, pārorientējamies, mēs to varam izdarīt. Arī mājasēmniecība šo pavasaru un vasaru ir Eiropas naudas, nu, ko valdība atbrīvo, lai varētu tiem, kam ir gāzes katlu, uzstādīt granulu vai siltumsūknu un tā tālāk. Soli pa solim iesim šajā virzienā. Ja mums būs arī nākamā apkura sezona, nu, teiksim, ļoti augstas energo cenas, mums ir mehānismi, kā palīdzēt un turpināt palīdzēt mājasēmniecībām. Tad nākamajā sezonā, gadījumā, ja, protams, joprojām saglabāsies tik augstas cenas, cilvēki joprojām saņems atbalstu no valsts? Mums būs jāskatās kādā veidā. Mēs nevarēsim visas izmaksas 100% kompensēt. Tas arī ir. To domu jānoliek pie malas, bet mēs varēsim pēc vajadzības nokompensēt pārāk strauju kāpumu. Bet viss kļūs dārgāks, un tas nozīmē, mums ir katram ir jādomā arī par saviem paradumiem un saviem patēriņiem, kā mēs varam, kā saka, arī racionālāk iztikt ar to, kas mums ir. Kungs, jā, es tevis tomēr pārtraukšu, jo vēl daudz jautājumus ir pārrunājums. Skaidrs, ka mums ir jādomā par to, kā mēs tērējam, bet ir arī tādi neizbēgami tēriņi. Šodien pa ceļām uz šajienu uz Latvijas televīziju, vai jums iznāca braukt garām kādai degvielas uzpildes stacijai? Nobrauc garām, nepaskatījos kādu šobrīd cenu, bet es saprotu, ka cenas… Eiro 93 jā, nu, viņš tuvojās. Un tās ir pasaules tendences. Tagad Amerikas Savienotās valsts atsakoties no Krievijas naftas, gāzes un ogļu importa, tas vēl padzīs cenas uz augšu. Paies laiks, kamēr tirgus atradīs, nu, kas ir jaunais līmenis. Un, protams, pa to vidu visādi satraukumi, bet šeit atkal ir aicinājums cilvēkiem padomāt, tie, kuri ikdienā brauc ar automašīnu. Mums ir arī valstī sabiedriskais transports. Ne visur viņš ir ļoti ērti pieejams, bet domāt, kā varētu racionālāk to lietu darīt. Braukt uz darbu kopā ar kaimiņu, kas arī dodās, piemēram, uz Rīgu vai citu. Jā, nu labi, noteikti. Mēs varam meklēt cilvēku daudz un dažādas veidus, kā ietaupīt, bet dārgāka degviela nozīmē dārgākas transportēšanas izmaksas precēm, pārtikas precēm, jebkurām citām precēm. Tas nozīmē, ka mēs jau piedzīvojam inflāciju. Vakar šķiet centrālā statistikas pārvalde ziņoja par pārpa 7% lielu inflāciju. Ko šobrīd modelē valdība vai vispār kaut ko modelē? Cik augstu uzkāps degvielas cenas un cik augstu uzkāps inflācija? Ir ļoti grūti modelēt. Vēlreiz, mums bija tikšanās Latvijas Bankas prezidenta koalīcijā. Iesim tā ar 2 eiro degvielē. Degvielas cena, es neesmu gaišreģis, bet ir jāatceras, un šis mums visiem Latvijai jāatceras. Ukrainā notiek karš, tur mirst cilvēki. Bet vai griezti mūsu nosakām? Mūsu sekas ir tas, ka mums ir vienkārši dārgāk viss maksā. Tas nav nekas pret to, kas ir Ukrainā. Un domāt vai cerēt, ka var notikt tepat tās blakus karš un nav efekta, tas ir velti cerības. Tas nozīmē, būsim mierīgi, būsim racionāli, nepakļausimies visādām baumām, kas parādās arī sociālos tīklos. Cenas tagad iet uz augšu, viņas uzies, tad viņas kaut kur nosēdīsies, atradīs jauno līmeni, kas droši būs šobrīd dārgāks nekā tas, kas līdz šim ir bijis.
Tas nozīmē, mums visiem jādomā pa mūsu paradumu mainiem. Racionāli ir arī tas, ka nauda makā ir tik daudz, cik ir, jo algas jau cilvēkiem nekārp tādā tempā, kā kārp inflācija. Un tas nozīmē, ka tomēr lielai daļai Latvijas iedzīvotāji situācija, it sevišķi tiem, kam ir jau saspringta finanšu situācija, tā kļūst vēl saspringtāk. Jā, te ir vērojams tas, ka vienai daļai sabiedrībai faktiski algas ir ļoti labi kāpušas, arī virs vēl šobrīd inflācijas tempiem. Un tie ir cilvēki, kuri ir pārsvarā labāka izglītība, kas strādā uzņēmumos, industrijās, kuras eksportē arī ar augstu pievienotu vērtību. Tur mums nav problēmas. Problēmas sabiedrībā mums ir ar tiem, kuri nestrādā tādos uzņēmumos, kuri varbūt ir pensionāri un tā tālāk. Un tas, kas mums būs valdībā jāskatās, ir kā palīdzēt tiem ar ierobežotiem ienākumiem, fiksētiem ienākumiem, kā viņiem mēs varētu palīdzēt dažādu veidu kompensācijām. Kad par to tiks lemts? Par to mēs jau esam runājuši, un mēs skatāmies, situācija ir šausmīgi dinamiska. Tik dinamiska situācija laikā, kopš esas valdībā mums bijis dažādas krīzes, šā vēl nav bijis. Bet mēs apzināmies, ka šis ir izaicinājums, un mēs skatāmies, kādā veidā mēs varētu. Un tas, kur mēs jau esam runājuši, vēl es neesmu redzējis no ministrijām piedāvājumi, šie dažādi veidi pabalsti, kas mums ir šobrīd, diemžēl, nav mērķēti. Respektīvi, viņi iet tam, kas strādā elektronikas industrijā un pelna ļoti labi, un iet, teiksim, vienam pensionāram, kas dzīvo viens pats bez, teiksim, bērniem. Izmaiņas pabalstu struktūrā piešķiršanas. Jā, mērķēti pabalsti. Tas ir tas, uz ko mums valsts jāiet. Cik ilgā laikā tomēr tie mērķētie pabalsti būs izstrādāti ministrijās? Mēnesis, divi. Es esmu to jau prasījis vairākus mēnešus, tas rezultāts vēl nav. Mēs turpināsim strādāt. Un esat apmierināts ar to, ka nav rezultāts šobrīd? Vēlreiz, es domāju, vienā mierā kritizēt, tas ir lēti. Atcerēsimies, notiek Ukrainā karš. Kopš kara sākuma šī 11. 12. Diena radikāli mainās viss. Tiksim ar visu galā, galvenais pulsim mierīgi, atradīsim risinājumus, bet strādāsim kopā un Dievs pasarga, nesāksim viens otru lamāt par to, kāpēc, kas un kā. Mīļais Dievs, Putins uzbrūk Ukrainai. Mēs Ukrainai, mēs viņu atbalstīsim un atbalstam un atbalstīsim visiem iedzīvotājiem. Paldies par visiem ziedojumiem. Par to vispār nav jautājumi. Mēs tiešām Latviju kā valsts atbalstam, iedzīvotāji atbalstam. Mēs savu darbu daram arī šeit atbalstam no savas puses, bet tomēr vēl par to praktisko dzīves pusi lielākas degvielas cenas nozīmē krietni lielāks arī PVN ieņēmums. Lielāks nekā bija plānots. Vai vismaz daļu no šiem lielākajiem PVN ieņēmumiem tad varētu šiem, piemēram, mērķētajiem pabalstiem vai kam citam? Lūk, jūs desmitniekā trāpījāt. Tātad inflācija ir otrs gals, ka valsts budžetā var ienākt vairāk naudas. Ja mēs varam panākt, kad labklājības sistēma iemācās pārdalīt naudu mērķēt, tad mēs būsim savu darbu izdarījuši. Līdz šim mums nav valstī nav redzējums uz teiksim, ģimenes ienākumu līmeni, tikai ir uz individuālu algu līmeni. Un, teiksim, 1500 eiro, vai tā ir liela alga vai maza alga, ja uztur 6 cilvēkus, tā ir maza alga, ja uztur tikai sevi, tā ir milza alga. Tātad, ka mēs strādājam, lai dabūtu to redzējumu, tad, kad valsts varēs labāk saprast, ģimenes ietvaros vai mājasemniecības ietvaros, kā sniegt pabalsts, mēs varēsim aizvien mērķētāk. Tas ir izaicinājums, mēs viņu pārvarēsim. Kariņa kungs, burtiski arī jā vai nē, jo mūsu laiks patiešām strauji iztaka. Vai valsts varētu apspriest tādu iespēju kā cenu iesaldēšanu degvielai, gāzai, elektrībai? Es šobrīd būtu skeptisks par to, kā līdz šim mēs esam darījuši, faktiski ir kaut kādu veidu kompensācijas mehānismu. Par degvielu vispār tāda runa nav bijusi, par apkuru tas mums jau ir, elektrībā tas mums arī jau ir. Skatīsimies, meklēsim, atradīsim risinājumus, bet būsim mierīgi, tiksim ar.